Re, viss ēters ir te! Savukārt šodien pie brīvības pieminekļa Rīgā, lai palstu atbalstu Ukrainai, pulcējās valsts amatpersonas un mūsu valsts iedzīvotāji, lai skanot valstu himnām, varētu turēt Ukrainas karogu. Brīvības laukumā tika novietota arī Ukrainas karte. Uzrunātie iedzīvotāji stāsta, ieradušies tāpēc, ka ir apdraudēta Ukrainas neatkarība. Daļa iedzīvotāji sacīja, ka personīgi pazīst kādu no Ukrainas. Es šodien atnācu uz šo pasākumu, lai atbalstītu savu vīru un viņa ģimeni un viņa dzimteni, jo mans vīrs ir no Ukrainas. Un priekš mans tas bija ļoti svarīgi izrādīt to, ka man nav vienalga, kas notiek. Manuprāt, ir ļoti svarīgi atbalstīt savus, tā teikt, sadarbības partnerus, jo mēs nekad nevaram zināt, kas notiks Latvijā. 30 metru garo karogu turēja arī Ukrainas vēstnieks Latvijā. Viņš pauda pateicību par izrādīto morālo, politisko un arī militāro atbalstu. Šī ir simboliska vieta Latvijai un tā kļūst par simbolisku vietu Ukrainai, jo mēs cīnāmies par savu neatkarību, par Ukrainas suverenitāti, teritoriālo veselumu, kā Latvija padomju okupācijas laikā. Es domāju, ka Putins rēķinājās, ka rietumi būs vāji pret viņa uzbrukumu. Gatavība atbalstīt Ukrainu parāda, ka viņam nav taisnība. Šonedēļ Rīgā notiek Ukrainas nedēļa. Svētdien paredzēta sveču iedegšana Ukrainas vēstniecības pagalmā. Piebildīšu, ka arī citas pašvaldības izrāda atbalstu, izkarot Ukrainas karogus.